teicam, ka tu vai tādā. Tad mēs cēlās un teicam, ka ārā, kad sauci, teicam, ka tur nekā nav. Viss cēlās un izgāja viens, bet mēs palikām visi kā viens. Mēs gribējām zināt, kas būs, kas tik vēl var traucēt mūs. Tad, kad ārpusē klāja, tad nevajag iet, ja viens nenāk, ja durvis būs ciet. Tad, kad ārpusē klāja, tad nevajag iet, ja viens nenāk, ja durvis būs ciet. Atkal te uzkursā, otrs atkal ir pārādā. Aiz logā tur uzkursā, ir neviens vairs nestaigā. Un ir laiks.